Līdzās kartona, stikla un plasmasas šķiroto atkritumu konteineriem, Ogrē pie daudzdzīvokļu mājām tagad izvietoti arī bioloģisko atkritumu konteineri, kas ir brūnā krāsā. Šobrīd gan vēl tikai daļai daudzdzīvokļu māju. Pie pārējām ir jāatrisina dažādas problēmas, lai konteinerus varētu novietot. 3. maijā mēs uzsākām šo procesu un uzstādījām 39 bioloģisko atkritumu konteinerus, kas kopā apkalpo 52 mājas Ogres pilsētā. Kā jūs vērtējat? Nu, pozitīvi, ļoti labi. Es tikai par to. Izmantosiet tādu? Jā, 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 noteikti. Nu, tas jau sen jau bija jādara. Tad izmantosiet? Protams. Mēs jau gatavojāmies, jau cerējām, ka būs jau no 1. maija. Nu, tā kā solīja, krāju jau. Atkritumus jau maisiņā, dabūja atkal izmest. Par pārējām mājām būs jālemj sadarbībā kopā ar iedzīvotājiem, tāpēc, ka tur ir gan atkrituma stāvvade, tur ir dažādas nianses. Lai gan daudzi atkrituma apsaimniekotāji bioloģisko atkritumu konteineru izvietošanu piedāvāja ātrāk nekā nosaka regula, iedzīvotāji tikai šogad aktīvi esot sākuši par to domāt. Ja mēs skatāmies, tad Rīgā mums ir izlikti jau aptuveni ar 2000 biokonteineri. Un, ja mēs skatāmies visu Latviju, kur mums vairāk šis te vietas, kur apsaimniekojam vairāk kā 2500 konteineru. Tā kā cilvēku aktivitāte ir, viņa palielinās, un, bet, protams, ka šīs gada sākums bija tāds viss tāds plustošākais un aktīvākais. Arvien vairāk pie daudzdzīvokļu mājām vai privātmājām parādās bioatkrituma konteineri. Taču vai visi zina, ko tajos drīkst un nedrīkst mest iekšā? Bioatkritumos liek tikā... Nu, bioloģiskas, es zinu, bioloģiskas atkritumas, kaut kāds ābolus, nu, vecs ābolus aplišķos, tur augļus, dārzenis, ko tamlīdzīgi, un jā. Un zināt, ko drīkst un ko nedrīkst? Jā. Kaut kur izlasījāt? Apsaimniekotājs arī ir izsūtījis visiem ziņas, jā. Nu, tur vēl būs norādes, bet, nu, principā, jā, viss tāds dabīgs mizas un tādi atkritumi visādi. Nav zināms, kādā iepakojumā drīkst to visu ielikt, tā kā bieži vien nav mājās varbūt tāda tieši piemērota iepakojuma, kurā to iepakot, lai ielikt. Bioloģiskos atkritumus var izmest papīra vai bioloģiski noārdāmajos maisiņos. Bioloģiskie atkritumi ir mājasemniecību, dārzu un parku, sabiedriskā sēdināšanas iestāžu un citi pārtikas ražošanas atkritumi. Taču precīzi, ko drīkst un nedrīkst mest iekšā konteineros, var izlasīt uz paša konteinera, kur norādīt informāciju par to. Ja tomēr tiks izmest arī sadzīves atkritumi, tam būs sekas. Noteikumi paredz, ka tas tiek pielīdzināts tad šiem te sadzīves atkritumu izvešanas konteineru izmaksām. Ja? Tā kā to ir stingri vajadzētu ievērot. SIA Ogres namsaimnieks un SIA Eko Baltija vide pārstāvi gan norāda, ka situācija ir uzlabojusies. Māju iedzīvotāji arvien vairāk pievērš uzmanību, ko drīkst un ko nedrīkst mest iekšā bioloģisko atkritumu konteineros. Emīlija Anspaka, Kristaps Draunieks, Vidzemes televīzija.